atkal sapiekusies. Es nesaprotu, kur tu to naudu ņemelē? No neskaud jau, no neskaud. Pasti jau un esi mazāk skaties tāpat pils čocis, jā. Es jau tikai vēl gribēju vienu baltu zītu lakatīnu nopirkt, bet es jau nezinu, kur to var dabūt. Kā? Un nebija tiergē lakatīnu? Nu, nav tiergē nevienu lakatīnu. Atprasīs Ābram. Ābram! Ui, ui, jā. Pat tev ir balts zīd lakatīši. Jā. Ui, ui, saimniek, nu pavēle, man visi lakatīni pār. Nu, bet klausies, manam dēlam Joskiem vajadzētu būt. Joske tur tirgojies. Jā, un ja nav Joskiem, tad prasi Jākovem. Jākove tur tirgojies. Tas ir Jākove. Jākove dēls, mans otrs dēls. Jā. Un tagad man ir Zāre. Kur ir Zāre? Meite. Meite tur tirgojies, tur promi meite. Un tad tur vēl ir. Un tad tur man kālis Āhons tur tirgojies. Jā. Un tad tur arī man ir rāde. Un tur man ir rāde. Un tur man ir rāde. Pietiek, Ābram, man jau galva griežas no tiem tāvēm rādēm. Es lai nevienam zīde lakatiem nemaz negribu. Ui, tātad tu vari nākt, es tevi iedos kaut kā citi. Man ir rādē visi galva, daudz. Es iesi. Ābram, bet man vēl vajag rāceņus, man rāceņus ap tu tirgo. Ui, man rāceņu nav, bet tu zini, tu mēģini meklēt pie Sāras. Sārai vajadzētu būt vēl. Vēl visi nav pārrodi. Tu man parādi, kur ir Sāras. Iesim, iesim. Ejam, ejam. Ābram, ejam, ejam. Ejam, ejam. Ejam, ejam. Ejam, ejam.